Var šķist neticami, laikā, kad arī daļa Latvijas vēl klāj sniegs, Kurzemē jau tecina kļavu sulas. Tās ir bagātas ar vielām, kas ne tikai attīra organismu, bet arī doda enerģiju, bet vairāk tālu televīziju. Latvieši par sulu mēnesi 9. aprīli, lai gan sulas var iegūt jau daudz ātrāk. Sauliskalnu mājas saimnieks Vilnis šogad pirmoreiz sulas no kļavām tecinājis jau janvāra beigās, jo laika apstākļi esot bijuši piemēroti. Februārī gan bijis augstāks laiks un sulu tecināšana bija jāpārtrauc. Lai gan saulaino dienu šobrīd nav, zeme ir pietiekami silta, lai turpinātu sulu tecināšanu. Kādreiz ir sniegs diezgan pulki un tad saulaināks, siltāks, kas sāk palikt, tad jau var. Sezona ir jānotrāp, jo jāatri beidz. Nu, tā kā tagad labi tek, tad ir pa dienu 5 litri. Kā atzīst Vilnis, sulas tecina no viena konkrēta koka. Esot mēģinājis tecināt no citām kļavām, bet garša neesot bijusi tik salda. Atšķirībā no bērziem kļavām urbuma vietas aizaugot tādējādi nav iespējams ielaist kādas slimības un katru gadu var tecināt no tā paša koka. Tāpat kā Vilnis, kāda daudz bērnu ģimene Talsu novadā kļavu sulas lieto veselības uzlabošanai. Mēs tad uzņemam dzīvu ūdeni, kas ir pilns ar vitamīniem, minerālu vielām, vēl dažādām labām lietām, kas attīra organismu. Ja? Un kļavu sulām ir arī tāda laba lieta, ka viņas attīra arī asinis. Gita Vadona uzsver, ka sulas esot ļoti labas tieši tad, kad ziemu nomaina pavasars, kad esot vēl tumšais laiks. Kļavu sulas dodot nepieciešamo enerģiju un spēku ikdienas gaitām. Gitas ģimenei aug 5 bērni, bet ne visiem kļavu sulas garšo salduma dēļ. Kā viņa pamanījusi bērni, kuri sulas lieto, esot enerģiskāki un dzīvespriecīgāki. Tie, kas nedzer, viņi arī biežāk šī laikā, teiksim, ir kaut kādas, nu, teiksim, dusmiņas vairāk ir redzamas, ir mazāk savaldīgi, ja? Mazāk apmierināti ar to, kas notiek. Ir miegainums. Atšķirībā no bērzu sulām, kļavu sulas nav iespējams uzturēt ilgāku laiku, tās jāizlieto aptuveni 36 stundu laikā. Arī kļavu sulu tecināšanas laiks ir īsāks. Bērzu sulas mēdz sākt tecināt marta beigās, tad kļavu sulas jau beigušās. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.